Bet turpinot vētīt vecmilgrāvja smaku lietu, izrādās, ka valsts vides dienestam trūkst iekārtu, lai noteiktu, kādas vielas izraisa diskomfortu iedzīvotājiem. Tā dienesta pārstāvi norādīja šodienas Rīgas domes mājokļu un vides komitejas ārkārtas sēdē, kur izvērtās asas diskusijas. Tematam seko līdz Sabīne Bērziņa. Šovakar sasauktajā Rīgas domes mājokļu un vides komitejas ārkārtas sēdē valsts vides dienests norādīja, ka nav izdevies konstatēt cēloņus smakai vecmilgrāvī. Iepriekš tika pausts, ka viela, kas izraisīja smaku 12. Septembrī, varētu būt merkaptāns, ko mēdz pievienot gāzei, lai varētu konstatēt tās klātbūtni. Izrādās, pārliecības par to nav. Tādēļ starp opozīcijas deputāti Jutu Strīķi un valsts vides dienesta pārstāvi izvērtās asāka vārdu apmaiņa. Mēs pieņemam. Šoreiz paklausīties, varbūt tas nav nevajag tā, ja? Kā jūs uzskatāt, kā var savākt gāzi, kas ir gaisā, uztaisīt viņai analīzi? Jums ir tāda priekšlikumi, lūdzu. Es varu atbildēt. Kriminalistikā jau sen pēc gāzes vai gaisa, kas ir palikusi mašīnā, nosaka, ka tas ir konkrēts cilvēks, kas tur ir bijis 4, 5, 6 stundas pa dienlikti atpakaļ. Pēc gaisa analīzēm var noteikt dažādu vielu kriminalistikā atrašanos gaisā. Vai tiešām mēs nevaram tik stipru, ko jūt cilvēka deguns, noteikt, kas tas ir? Paldies par padomu, mēs turpāk iesīsimies kriminalistikas laboratorijā. Nē, es jums uzdodu jautājumu, varbūt tā, diemžēl mums tādi iekārti nav. Gāzes smaku nedosipē. Mums šādi iekārti nav. Sēdē bija ieradušies arī vecmilgrāvja iedzīvotāji, kas dienestu īpaši kritizēja par to, ka cilvēki ilgstoši nezināja, kā rīkoties un vai viņu veselība ir apdraudēta. Valsts vides dienesta ģenerāldirektoras vietniece pauda, kā ar savām sūdzībām var vērsties pie dienesta dežurantiem. Pēc amatpersonas domām, daļa atbildības gan jāuzņemas arī iedzīvotājiem. Man liekas, ka iedzīvotājiem pašiem ir jābūt gan atbildīgiem par savu veselību un dzīvību. Un ja viņi sajūt kādu ļoti tādu aizdomīgu smaku, kas viņiem traucē un viņiem traucē labsajūtu, tad acīm redzot, ka cilvēkam ir jāpaliek mājās labāk, jāaizver logi. Šogad par naftas pārkraušanu uzņēmumi gan sodīti tikai divas reizes. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija šobrīd gatavo normatīvos aktus, lai ostas termināļiem obligāti būtu jāierīko iekārtas tvaika savākšanai. Sabīne Bērziņa, Māris Jurgensons, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.